Daugavpils teritorijā atrodas trīs avoti – Daugavas krastā Mežciemā, Valkas ielā Ķīmiķu mikrorajonā un Čerepovā. Šī gada pavasarī pēc Daugavpils pilsētas domas komunālās saimniecības pārvaldes pasūtījuma tika labi iekārtota aviotiņa teritorija bijušās artilērijas bāzes rajonā. Pārprovotajā, aizaugušajā un piesārņotajā teritorijā ir izveidots avotiņu parks ar mākslīgajiem dīķiem. Labiekārtošanas darbus šeit plānots veikt divās kārtās un pilnībā pabeigtos nākamajā gadā. Diemžēl vandāļi bija izdemolējuši jau sakārtoto avota ūdens ņemšanas sistēmu, tāpēc šeit bija nepieciešams steidzami veikt atjaunošanas darbus. Valkas iela 58 ir samainīti betonas konstrukcijas ūdens avotiņam, metāla konstrukcijas, tika izpildīti darbi labiekārtošanai. Labiekārtošanas uzņēmuma darbinieki sakārto arī avotam pieguļošo teritoriju Čerepovas mikrorajonā. Speciālisti norāda, ka pati avota ūdens ņemšanas vieta ir apmierinošā stāvoklī, tomēr ir samērā sarežģīti piekļūt avotam pa diezgan stāvo nogāzi. Kad bija mitras laiks, bija slikti kļūt pie avotiņa, un cilvēki sāka sudzīties par to, ka nu, nav iespējams atnākt un paņemt ūdens. Jā. Pašlaik notiek koka kapņu maiņa. Cerēsim, ka līdz nākam nedēļas beigam pabeigsim šos darbus. Augsne šeit ir mālaina. Lietus laikā tā tiek izskalot, un no celmiņiem veidotie pakāpieni sāk staigāt. To vietā ir nolemts ieklāt koka klājumu. Avota labiekārtošanas darbus plāno beigt šīs nedēļas laikā. Ūdens avots Mežciemā tiks izremontēts nākamajā gadā. Šobrīd komunālās saimniecības darbinieku galvenais uzdevums ir līdz 1. septembrim sakārtot strūklaku Andrija Pumpura skverā un ūdens kaskādi Rīgas ielā. Ūdens ir jānolej, jāiztīra strūklaka un atkal jāpiepilda ar ūdeni, kam pievienoti speciāli līdzekļi, kas novērš ūdens ziedēšanu. Vienstāvu grausta nojaukšana Saules un Daugavas ielas krustojumā firmai Borkri jāpabeidz septembrī. Izjaucot vecās ēkas pamatu, celtnieki atklāja apaļus laukakmeņus un tēstus akmeņus. Pašvaldības speciālisti nolēma saglabāt vērtīgo materiālu. Tas tiks nogādāts uzņēmuma labiekārtošana D bāzē tālākai izmantošanai pilsētas objektu rekonstrukcijai vai būvniecībai.